Bet pieprasījums pēc olām ir liels nevien šonadēļ, bet jau ilgāku laiku. Putnukopības nozare Eiropā valda deficīts, un tas jūtams arī Latvijas laukos. Bet šobrīd vistu saimniekiem ir saspringts laiks, jo līdz maija vidum ir īpaši augsts inficēšanās risks ar putnu gripu. Kā laukos ar to tiek galā? Uz zemnieku sētu kopā ar inspektori devās Dinija Miļānova. Lai pasargātu vistas no putnu gripas, tās šomēnes labāk turēt aiz aizslēgtām durvīm. Biodrošības prasības, kas gājputnu migrācijas laikā kļuvušas stingrākas, liek saspringt gan putnu kopiem, gan pārtikas un veterinārajiem dienestam. Galvenais, lai netiek sauvaļas putni, jā, klāt pie barības un pagaišanas pirmais nozicības. Sauvaļas, kaķi sargā no pelēm. Viss tiek gan sausā, gan mitrā barība vistiņām dod. Un grants un pelnus beram iekšā, kur viņas tur ņemās. Pateicība ir no vistiņām. Tās ir izturīgās pērļu vistu olas. Čempionu izvēle olu kaujām lieldienās. Šogad saimniece te tās atrod pirmo reizi, jo pērļu vistas ziemā ietur pauzi, olas dējot tikai no aprīļa līdz septembrim. Vistas lējiņu saimniecībā tur jau sen. Lauku olām pieprasījums ir. Pārdot varētu, jā, olas, bet tas vai ir izdevīgi, patreiz šitajā momentā nezinu, jo graudiem cenas ir lielas un ja nav savs kombains, ja ir jāņem kaimiņš, arī maksā ļoti lielas naudas. Šeit apmēram 80 vistas tiek turētas gandrīz tikai pašpatēriņam, ģimenei un draugiem. Vienlaikus saimniecībai ir izsniegta olu realizācijas atļauja. Pārtikas un veterinārais dienests uzmanību pievērš gan lielajām, gan mazajām novietnēm. Taču inspektori atzīst, katru viensētu apsekot nav iespējams. Taču, ja tomēr līdzīgi, kā pat Lietuvā un Igaunijā, arī Latvijā, kādā novietnē nāktos konstatēt saslimšanu ar putnu gripu, tas vai ganāpulks bijis reģistrēts, būs svarīgi slimības izplatības kontrolē. Ja tas ir jumta segums, kas ir kaut kādā veidā jāizviedo ūdens netaudlaidīgs jumts, ja, tad tur varbūt jāiegulda līdzekļi, sieti, žogi, kur kādreiz varēja laist brīvā vaļā, kā saka, pa pagalmu skrietās vistiņas, tagad tomēr viņas ir jāierobžā noteiktā vietā. Kopumā gan biodrošības prasība un ievērošana nav galvenais faktors, kas šobrīd putnukopības nozarei rada vislielākos izaicinājumus. Tie ir barības cenu un energoresursu dārdzība. Un tam ir arī sekas vērtē nozares asociācijā. Ir mazāk izmēru uzņēmumi, kuri, diemžēl, vai nu samazina ganāmpulkus, vai arī pārstāja saimniekošanu putnukopības nozarei vispār. Līdz ar to tas nozīmē, ka mazie uzņēmēji, kas nodrošina savas ģimenes iztiku un lauku apdzīvotību, viņi kļūst arvien mazāk, un tas ir ļoti trauksmaini. Vēl asociācija akcentē, ka kaimiņu valstīs valsts atbalsts putnukopiem ir lielāks, piemēram ar maksājumiem par dzīvniekiem ekosistēmās. Un tas palīdzētu gan mazajām saimniecībām, gan lielražotājiem, uzņēmumiem, gan priekšā vēl citi izaicinājumi – sprostu nomaiņa uz vistu turēšanu brīvos apstākļos. Dinija Miļanova, Māris Juss, Latvijas televīzija.